Re, viss ēters ir te! Atbildīgie tiks sodīti, šādu apņēmību pauda Ukrainas amatpersonas vakar, noslēdzoties ekshumācijas procesam masu apbedījumos mežā Izjumā, kas nesen atbrīvot no Krievijas okupācijas. Tur Harkivas apgabala prokuratūras vadītājs Latvijas televīzija norādīja, ka ekshumētas 447 cilvēku mirstīgās atliekas, starp tām arī bērnu. Ieradās arī ārvalstu vēstnieki. Latvijas vēstnieks Ukrainā Izjumā redzēto raksturoja kā šokējošu. Vairāk Latvijas televīzijas filmu Mēšanas grupas Ginta Amoliņa un Ingus Graudiņa reportāžā no Izjumas, un sižetā būs arī kara radīto šausmu skati. Diena ir lietaina, nomāksies un pelēka. Izjumas abadījumus piepilda pareizticīgo lūksnes. Tās skaita Ukrainas bruņoto spēku kapelāns Kīvas patriarhāta pareizticīgo baznīcas priefteris par mūžību aizgājušo dvēseļu mieru. Oficiāli noslēdzas vairāku simtu kapavietu ekshumācija, kas ilgusi nedēļu. Masu apbedījumi Priežu mežā Izjumā atklājās šomēnes pēc pilsētas atbrīvošanas no Krievijas karaspēka okupācijas. Tas nav tikai šeit, tā ir gan Mariupole, gan Buča, gan arī citi ciemi šeit Harkivas apgabalā. Lido lādiņi un raķetes, tā ir ļoti liela traģēdija mūsu tautai, man bija svarīgi šeit būt. Man par katru aizgājušo sāp sirds. Daudz cilvēku gājuši bojā un viņu ķermeņi sakropļot Krievijas artilērijas un raķešu apšaudējis pavasarī, tai uzbrūkot Izjumai pirms okupācijas, kas sākās aprīlī. Te atklātas arī liecības par spīdzināšanu. Ekshumētas 447 cilvēku mirstīgās atliekas, mums norāda Harkivas apgabala prokuratūras vadītājs. Starp tiem 5 bērni un 22 Ukrainas bruņoto spēku karavīri. Ļoti daudz faktu, ļoti daudz ķermeņu ar nodarītiem miesas bojājumiem. Ir līķi ar virvi uz kakla, ar sasietām rokām, salaustiem kauliem, nogrieztiem dzimuma orgāniem. Ir ar ložu atstātiem ievainojumiem. Noslēdzoties ekshumācijas procesam, Izjumā ieradās arī Eiropas Savienības valstu vēstnieki, arī Latvijas vēstnieks Ukrainā Ilgvars Kļava. Lai savām acīm redzētu atbrīvotajās teritorijās Krievijas kara noziegumu, sekas vai pēdas, teiksim, atstātās, jā, un tas jau, mums tas nav nekas Latvijas sabiedrībai arī nezināms, vai ne, tas, mēs vienmēr zinām, ka aiz Krieva okupācijas paliek pāri, līķi un noziegumi, un tiek slēptas noziegumi pēdas un melots pēc tam, tā kā tas viss te ir atklāti redzams, un vai tā ir Latvijas vēsture, vai tā ir Polijas vēsture, vai tā ir tagad mūsdienās tā ir Ukraina, tas viens un tas pats. Šokējoši, jo tu arī jūti visu to smārtu, kā saka, tu jūti to arī pilnīgi, ko nozīmē karš un kara upuri. Un arī to visu redzēt savām acīm. Šokējoši, protams. Tu domā, kāds mūsdienās vispār ir iespējams, bet ir, diemžēl. Katrām ekshumētajām mirstīgajām atliekām pirms pārabedīšanas nozīmētas tiesu medicīniskās ekspertīzes. Ierosināts krimināla procesa par kara laika likumu pārkāpšanu un tīšām slepkavībām. Šeit Izjumā, noslēdzoties ekshumācijas procesam masu apbedījumos, šeit atbraukušie Eiropas Savienības valstu vēstnieki solīja turpināt atbalstīt Ukrainu tās izmeklēšanās par Krievijas pastrādātiem kara noziegumiem okupētajās teritorijās. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Izjumas, Ukrainā.